Suns nāks līdzi. Šis teiciens ir no Rīgas jaunā teātra izrādes Lidojošā klusuma darbnīca. Suns nāks līdzi, teica aktieris Girts Krūmiņš, un suns nāca līdzi. Un šis teiciens iznira no atmiņas, kad domājām, kādu vārdu dot šī gada citādajam dievkalpojumam un šai suņu asistentu un pavadoņu tēmai. Šie vārdi iešāvās prātā, un tā arī palika. Suns nāks līdzi. Tikai vairākus mēnešus vēlāk mēs nejauši atapāmies, kā arī Bībelē. Starp veco un jauno derību ir tāda Tobita grāmata, kurā arī ir stāstīts par suni, kas nāca līdzi. Par suni, kas nāca līdzi eņģelim un kādam puisim vārdā Tobijs. Ieklausīsimies šajā vienā teikumā no Tobita grāmatas. Tad dēls izgāja un eņģelis līdz ar viņu, un suns iznāca viņam līdzi un aizgāja ar viņiem, un viņi divatā gāja, līdz ceļā uznāca nakts, un viņi apmetās nakšņot pie Tigrinas upes. Un ziniet, šajā teikumā nevar īsti saprast, vai tur bija eņģels un suns, vai arī, ka suns bija tas eņģels un eņģels bija tas suns. Tur ir teikts, viņi divatā gāja. Taču kā var divatā iet, ja viņi ir trīs? Puika, eņģels un suns. Vai trīs var iet divatā? Bet varbūt tur ir kaut kas no tā, ka arī cilvēks un viņa suns pavadonis ir divi, bet tajā pat laikā kā viens. Viņi nav divi, katrs par sevi, bet kā viens, un ja divi var iet kā viens, kāpēc gan trīs nevarētu iet divatā? Tas, kas mums likās pārsteidzoši, ka Bībelē, kur suņi nav pieminēti tikpat kā nemaz, atrodas tieši stāsts par suni, kas nāca līdzi. Mēs bijām tiešām par to pārsteigt. Tā tik ir sagadīšanās. Stāsts par suni, kas nāca līdzi un bija kā eņģels, ir taču stāsts par suni pavadoni, suni asistentu. Nu kā tas ir iespējams tāda sakritība? Jo Bībelē taču varēja būt viskaut kāds cits stāsts par suņiem, par suni, kas rēja vai ēda, vai skrēja, vai leca, vai koda, vai gaudoja, vai dieda, vai desu. Bet nē, vienīgais stāsts par suni Bībelē ir par suni, kas nāca līdzi. Tieši par to, ko katru dienu, dienu no dienas, uzticīgi un priecīgi dara suņu asistenti un suņu pavadoņi. Nāk līdzi un neatstāja tevi nemirkli. Bet ziniet, kas vēl ir ļoti zīmīgi? Tā puika tēvs, kam suns nāca līdzi, Tobits vārdā, viņš bija akls. Un nākamās rindās Tobita grāmatā mēs lasām, kā eņģelis Tobijam mācīja, eņģelis, bet varbūt arī suns, mācīja, kā dziedināt, kā tēvam palīdzēt, kā palīdzēt tā, ka otrs, kurš akls, spētu dzīvot tā, it kā varētu redzēt, neapmaldoties, nepaliekot tumsā, nepaliekot savā aklumā viens pats. Vēl viena interesanta sakritība. Tobija tēvs, Tobits, akls kļuva kāda nejēdzīga gadījuma dēļ. Pēc tā viņš nevarēja darīt to, ko bija darījis līdz šim. Un viņš, ziniet, darīja ļoti īpatnē lietu līdz šim. Viņš darīja to, ko pats sauc par žēlsirdības darbiem. Es mēģināšu mazliet paskaidrot, ko viņš darīja, kas ir Tobita grāmata aprakstīts. Proti, viņš apglabāja cilvēkus, kurus citi neuzskatīja par cilvēkiem. Un nedomāja, ka viņus vajadzētu apglabāt kā cilvēkus. Izjūta par cilvēciskumu laika gaitā ir mainījusies, to mēs labi zinām. Viņš cieņpilni un ar godu apglabāja tos, par kuriem citi teica, ej lai guļ, kāda nozīme, tie taču nav nekādi cilvēki. Tie ir mūsu ienaidnieki vai kaut kādi svešie vai citādie, nepievērsiet viņiem uzmanību, dzīvojam tik tālāk. Bet Tobits viņus apglabāja un ar to, protams, iemantoja sev daudz ienaidnieks, jo redziet, apglabāt kā cilvēku nozīmē piešķirt viņam cilvēciskumu. Un tie, kas bija vainīgi viņu nāvēs, to apjaut šo klusējošo spriedumu, kritiku, izaicinājumu, re, tie ir cilvēki, pret kuriem jūs izturieties kā pret objektiem.
Kādreiz neko citu nevar darīt, kā apglabāt tos, kurus pārējie neuzskata par apglabāt vērtiem un iemet atkritumos. Bet kādreiz var ko darīt? Un mēs zinām, ka var arī izdarīt. Mēs atceramies pirms daudziem gadiem, kad šādu pašu citādo dievkalpojumu veltījām zvaigžņu bērniem. Kopš tā laika daudz kas ir mainījies. Tas nozīmē, ka ja ir cilvēki, kam sāp, kas ar visu sirdi un prātu aptver, ka tā neiet krastā tā, kā ir, tad no šīm sāpēm dzimst liela svētība, liela jēga, dziedināšana un pārmaiņas. Vasarsvētki ir baznīcas dzimšanas diena. Dziļākā nozīmē šī diena ir dzimšanas dienas balvīte. Tāpēc arī tas šodien ir viss tā kā svētkos balvītē. Mūzika, dziesmas, pēc tam ārā pankūks un saldējums un viss kaut kas cits, bet arī kas nedaudz nopietns. Jo baznīcas uzdevums ir kaut ko darīt tur, kur pārējie saka, kliecieties mierā, viņi nav tā vērti, pie mums tā nav pieņemts, viņi taču tiks paši galā, gan jau citi to izdarīs un tamlīdzīgi. Jo baznīcas uzdevums ir redzēt Kristu visos, cilvēcisko un dievišķo visos, katrā, bet jau īpaši tajos, kuros pārējie to neredz. Un ja tā, tad aptveram, ka baznīca jau nav tikai šeit. Tā jau nav tikai šajā formā, dievnamā, draudzē, dievkalpojumā. Tā ir visur, kur cilvēks cilvēkā redz Kristu un mācās būt mazāk egoistisks, vairāk jūtīgāks pret citu sāpēm un vajadzībām, vairāk atbildīgāks, pieaugušāks, vairāk ar apziņu, ka mīlestība caur katru cilvēku var darīt šo pasauli labāku, jēgpilnāku, līdzcietīgāku. Darīt šo pasauli, nu vismaz mūsu apkārtējo pasauli par vietu, kur katram ir vieta, kur par katru tiek padomāts, kur katram ir balss, nozīme, iespēja, kur katrs tiek saredzēts un sadzirdēts kā Dieva mīļotais dēls un meita. Un ne jau tikai cilvēki. Mūsdienu kristietības celmvauzes Ričards Rors savu pēdējo no pat iznākušo grāmatu ir veltījis savam mīļotājam 15 gadus vecajam labradoram, Venusam, kurš neoperējam audzēja dēļ aizgāja mūžībā, kad šī grāmata tika sākt rakstīt. Un Ričards Rors raksta, bez kādas attaisnošanās par seklu teoloģiju un bez kādām bailēm tik nodēvētam par ķeceri, es varu pilnīgi droši sacīt, ka šis mans labradors arī bija Kristus priekš manis. Baznīcas dzimšana vasarsvētkos, kā to nu pat dzirdējām lasējumā, saistījās ar tādu neparastu pieredzi, ko vēlāk Jēzus mācekļi aprakstīja, kā tādu radušo spēju runāt tā, ka visi pārējie to sadzird kā tavu dzimto valodu. Baznīca rodas tur, kur tā nerunā kādā svešvalodā, vai nesaprotamos jēdzienos, vai nedara kāds dīvains un vairākumam nesaprotams lietas. Katrs sajūta, ka te runā viņa valodā. Viņa dzīves, sirds, prāta, jūtu valodā. Vai vismaz cenšās tā runāt? Jēzus mācekļi vasarsvētkos piepeši sāka runāt tā, ka visi pārējie, kuri nāca no citām kultūrām un tautām, viņu saprata kā savējos. Ka radās tā sajūta, ka mēs visi tik dažādie atšķirīgie cilvēki runājam vienā valodā. Šo neparasto pieredzi mācekļi vēlāk aprakstīja kā svētā gara, dieva gara izliešanos pār visu radību, ka mēs viens otru saprotam no pusvārda. Tā bija tā sajūta, kad pirmo reizi radās baznīca. Viss ir ļoti saprotams. Ir kāda kopība, kur ir tik saprotama, tik skaidra, tik pieņemoša, tik netiesājoša, ka es vienkārši gribu tai piederēt. Es arī gribu būt daļa no tā visa. Es arī jūtos piederīgs šai balsī. Bet kas ir tā valoda, kas vieno mūs šodien? Kas mūs varētu vienot šodien? Vai tāda vispār pastāv valoda, kas vieno mūs patiešām visus? Bet varbūt šī valoda jau ir mūsu vidū. Varbūt vai šo valodu iemācītos nemaz nevajag lidināties nes kādās augstās sfērās. Piemēram, viena valoda, kurā mēs viens otru saprotam arī ar dzīvniekiem, ir ēšanas un dzeršanas valoda. Katrs suns un katrs kaķis, kad grib ēst, pasaka to tā, ka mēs taču to saprotam. Arī prieka un smieklu valoda,
ir starpnacionāla un starpkultūrāla. Arī tā vieno visu jūtas jūtošo radību, ne tikai cilvēkus. Arī maigums, uzmanība, pievēršanās ar skatienu, rokām, vārdiem un skaņām ir valoda, kas vieno visus cilvēkus. Arī mūzika ir šāda valoda. Vai arī palīdzība, draudzīga palīdzoša pievēršanās citiem. Konkrēta palīdzība ir valoda, kuru saprot tik viens. Bet varbūt tieši tie cilvēki, ar kuriem mēs nevaram vai nespējam atrast kopīgu valodu. Cilvēki, kuri neredz tā kā mēs, vai nedzird tā kā mēs, vai nedomā tā kā pārējie, vai vienkārši tie, kuru valodu mēs nesaprotam. Šie cilvēki dod mums iespēju sastapties daudz dziļākā par vārdiem līmenī. Tur, kur nav iespējams saprašanās ierastajā veidā, tur mūsu skats pievēršas kādai dziļākai visus cilvēkus vienojošai valodai. Un ticēt uz svēto garu nozīmē ticēt, ka šāda valoda pastāv, ka tā ir iespējama mūsu vidū, ka ir iespējama valoda, kas mūs visus var vienot. Un kad to dzirdam, tad to dzirdam kā savējo. Jo mēs ticam, ka katram cilvēkam ir gars, un šis gars vienlaikus mums ir visiem kopīgs. Tāpēc vasarsvētkos katrs un visi mēs saņemam atgādinājumu par to, ka ir tāda valoda, ir tāds gars, kas mūs visus vieno. Katrs cilvēks ir šī gara mājoklis, katrā cilvēkā ir Kristus. Bet suns nāk līdzi, suns pavadonis, suns asistents. Un varbūt šo suņu atnestā vēsts ir, ja jau cilvēks tā var saprasties ar suni, ka viņš nāk līdzi un ir ar tevi kopā un arī atgriežās kopā ar tevi, tad varbūt tas ir iespējams arī katram cilvēkam ar katru cilvēku. Varbūt šajos svētkos mēs svinam to, ka katrs cilvēks otram var būt pavadonis. Un tad šie divi, viens otra dvēseles draugi, iet trietā, jo nevar vairs saprast, kur beidzies tu un kur sākas eņģeves, kur beidzas eņģeves un sākas suns. Tādi ir šie svētki, kas vēstīja nevis par to, kas bija, bet par to, kas tikai top, par to, kas vēl tikai būs mūsu vidū. Tāpēc priecīgus jums visiem vasaras svētkus, jums cilvēkiem un suņiem un eņģeļiem un visiem, kas esat, kas dzīvojat un kas mīlat. Āmeni.